Spēle noslēgusies, kurš Ekovals pirmoreiz šajā sezonā savā laukumā neiegū nevienu punktu. 7-9 piekāpās Ķekavai. Dosim vārdu pirms Ķekavas trenerim Edgaram Gailītim. Lūdzu, jūsu vērtējums par šodienas maču. Braucām uzvarēt. Kā sacīt, jāsaka, viegli 3 punkti ar humoriņu. Punkts tagad skaita visi. Vakar mūsu lielākie priekšējā konkurence Valmiera sadargāja pa lielam lielvārdi. Viens mērķis bija uzvarēt šeit un dabūt tos 3 punktus, jo play-offā grib visu tikt. Nav apkaicēja vairs nav. Un katra spēle kā nav spēle. 1-5 iesākām, bišķi saprunājāmies, pamainījām šo un to. Tas rezultāti arī deva. Īsmā tā. Kurš galvenais treneris Mārtiņš Krūms lūdzu jūsu vērtējumus par šodienas maču? Jā, kā jau minēju, pirmā spēle, kad laikam 0 punkti. Mājas spēlēs, bet noteikti te var dažādu vērtēt spēli. No turnīras tabulas viedokļa noteikti esam augšgalā. Jūtamies drošāk par play-offu. Iesākām diezgan labi, pat ne diezgan labi. Es domāju, ka pārliecinoši ar ļoti liels bums kontroli. Ar diezgan ātrām tādām pārējām atradām ļoti labas metienu pozīcijas, guvām vārtus un izvirzījāmies diezgan drošā vadībā 5-1. Un tad laikam jā, tad ieslēdzās kaut kāds pretiniekam ar izdzīvošanas princips, kurī atceramies mēs pagājušā sezonā, ja, kad mēs mums katra spēle, praktiski 6 spēles līdz spēles beigām, līdz turnīra beigām bija palikuši kā izdzīvošanas maču un noteikti arī Ķekavai tas bija. Jā, otrā trešdaļa 0-4, nu, tas diezgan pasaka visu un arī izdarīt 5 metieni salīdzinājumā ar 14 pirmajā trešdaļā. Jā, nu, kaut kur nosēdāmies tieši mentāli, jutāmies jau, kad varbūt ar vienu kāju varam apspēlēt Ķekavu un tādai komandai to tik vaig. Es uzskatu, ka noteikti arī pelnīt pēc kaut kādas arī taktiskās lietas, pēc vēlēšanām vairāk gribot Ķekavu uzvarēt. Mm-hmm. Ķekavas trenerim pēc 1-5, kas bija tie galvenie akcenti, kas bija jāpamaina, lai pārvērst to spēli labvēlīgi savā gultnē? Pirmkārt, jau emocionāli bišķiņu vajadzēja uzkurināt visus, jo nu, mēs spēlēt negribējām. Pirmo periodu tika sevišķi. Viduszonu mēs kļūdījāmies. Aizsargiem prasījām pirmo garu piespēlēt. Nu, reku rezultāts arī bija. Pirmie 2 goli bija no aizsargu piespēlēm palielam. Ja ne 3 pat. Izdot cauri vai pa portiņu, nākamā piespēlē un gols palielam. Tāds īsumā. Nenoliedzam, ka Ķekavai punkti ir vajadzīgi, bet ja paskatās statistiku, viņi bieži nemelo. Smagākais zaudējums izbraukumā šosezon pret Ķekavu, zaudējums arī mājās, ar ko Ķekava ir tādu neparodzīgiem neērt kuršiem šogad. Nezinu, šodien. Pēc pirmās trešdaļas laikam viņi uzvanīja Mauriņo un nolaidās tik zemi, ja, un nolika autobusu, kad netikām tam autobusam cauri. Bet tāda taktika viņiem deva rezultātu, un kāpēc to autobusu neizmantot. Ja, tā kā, un uz to mēs arī diezgan daudz arī iekritām, ja nemaldos. Nu, es nezinu, cik mēs noraidījāmies otrajā trešdaļā, un tāpat tās arī spēles laikā 2 soda metieni. Tas arī ir pietiekami daudz uz mūsu vārtiem. Ja, tā kā, nu, tā taktika viņiem šoreiz deva rezultātu, kā es teicu. Un uz kaut kādu brīdi mums arī tā lielā bums kontrole pietiekami daudz arī pašas iemidzināja, jo es saku, mēs kontrolējam nu, 70% spēles, jā, bet ar to lēno bums kontrole pazaudējām kaut kādu asumu arī kājās un nespējām vairāk arī ieskriet kaut kādās labās pozīcijās, kur gūt vārtus. Un otrā trešdaļā es saku, es pat īsti neatceros, vai būtu vispār kaut kāds labs moments bijis. Un trešajā trešdaļā jau bija tāda vairāk. Nu, tāda izdzīvošanas skola, kur Ķekavu vairāk arī gribēja. Un jo mēs tā arī neatradām vispār spēles pavadienu un arī ļoti daudziem spēlētājiem. Nu, tāda tehnisko brāķi es vispār nezinu, vai mums ir vispār šogad bijis arī tajā spēlē, kur mēs spēlējam Ķekavā ar to lielo rezultātu it kā zaudējot. Jā, tāpat tās ir Ruben zaudējot ar lielo rezultātu spēli. Mēs neatrodos tādu tehnisko brāķi, kā bija šodien Liepājā. Jā, nu. Noteikti arī viens no faktoriem jā, bija tas, kad mēs spēlējām šodien divās maiņās, iespējams vajadzēja kaut kur iepludināt trešo maiņu iekšā un protams, arī Ingara Jansona trūkums diskvalifikācijā un Aniņa slimība. Jā, nu, tas arī mums vies kaut kādas korekcijas, jā, bet nu, tāpat tās arī Ķekava neatbrauc pilnā sastāvā. Ļoti daudz atslēgas spēlētāji viņiem trūk un tā kā cepur nos Ķekavas komandai un uzvaru noteikti pelnīt viņiem. Paldies!